Valtera autobusu pietura. Piekrastes ielas un Valtera prospekta krustojums. Te notiek diezgan lieli darbi. Visas sargts, stāv kaudzes, bet interesantākais, kā mēs gribam pievērst uzmanību, ir šis te... Kā to nosaukt? Nezinu. Labi, zīmes 30 kaudzes, nu, nabagi iedzīvotāji tie tur mocās, viss ok. Bet šis gan ir diezgan pamatīgs apdrošināšanas gadījums, jo tas ir gan nedroši, nu tā vienkārši nedara, nekur citur nedara. Jā, tātad Valtera autobusu pietura, nāk te tā iela, un te viss ir šķembās. Viss ir šķembās. Nu, wow. Brauc mašīnu priekšā, uzmet uz stikla, kur nu tāds bardaks un nekārtība, nu tas nav redzēts. Tā te izskatās 8. jūnijā. Te vispār vēl bedre, kur... Wow. Nu, tā saimniekojam. Un tā tas notiek, ja nav kontrolas. Ja, tur reka ir upe. Ar starp citu, kas interesanti, pienāk šķēmba ceļš, kas nedrīkst būt vismaz privātajiem, viss ir obligāti jābruģē vai jāasfaltē, nevar būt tā, ka pienāk šķēmbas, bet nu tur ir minimāli gar maliņu uzmestas. Bet šitiem te, re, kur te ir dramatiski. Wow. Un tas ir tad, kad nav kontrols un liekas, ka viss var.